Man patīk ātrums, pirksto sažņaut stūri. Patīk apcīt fūrs, bezjēdzīgi maršrut jādau pūra. Ātrāk atļaus bieži brauc, spulējoties tripuļkals. Pārslēdz ātrums, motor apgrieziens sauc. Pazūd atbildības, sajūt bailes, nedomā par sekām. Riep protektori ielas, man jau sen kā par seklām. Lai slapi asfalt, varētu justies droši, tas kā uzmundrinājums. Kā es tiltek mūs no tevis neizskalst vēlam. Brīvā brīdī piedzēties no manis neizskalst vēlam. Savā veidā atslēgties, spīdometrs nestrādā. Es nezinu, uz cik es lidoju garām sāniem. Tik stabiļu, citu priekšmetu dzīvoju. Sekundes un mēs būt viņas vietā. Daži sekundes un motors aplūst ar mūsu miesām. Daži sekundes un mums vajadzētu palīdzību. Kur neviens negrib sniegt, ja nedod atlīdzību. Daži sekundes un mēs būt viņas vietā. Daži sekundes un motors aplūst ar mūsu miesām. Daži sekundes un mums vajadzētu palīdzību. Kur neviens negrib sniegt, ja nedod atlīdzību. Jauns rīks, transporta līdzekli, blaku sēdošais. Motors ne tas mierīgais, tas pats, kas vakar rēcošais. Pāris momentiem vējas tikus kļūst par televizoru. Un vēroju seriālu, ko sīkais prālēns sauc par kolku sadursme. Dzelsiešana šķidrums tvaika mākons. Autopīru eci stājas acis priekšā drāma. Noris stāties, nestāties, ko daram. Stājamies malā, priekšējais bumpers ceļ mal zaļo garo zāli. Kapā avārijas gaismas durvis noklaudz. Un mēs skrienam, jūt kā realitātes sajūta zūd. Kaut kur smagi vietām abi vadītāji guļ stūrēm. Nevēlu nekus, tas ir papildus priedzēt. Tas viens lūdzu aizdegās, kuram pirmam doties palīdzēt. Nav grūti sazīmēt, šajā situācijā jautājums tik spēja pavīdēt. Vai dzīves stīgām tiešām ir jābūt tik divām. Sieviet paceļ galvu dzīva. Paldies Dievam, ātrāk, ātrāk, vēl ātrāk atskrādzēt, kā pie tērā un no mašīnas viņi mēģina dabūt. Pēc iespējas tālāk tagad zin, kam tu saktais aparāts. Bagāžniekā, kurš man nekad nav stāvējis piestiprināt savā vietā. Daži sekundes un mēs būt viņas vietā. Daži sekundes un motors aplūst ar mūsu miesām. Daži sekundes un mums vajadzētu palīdzību. Kur neviens negrib sniegt, ja nedod atlīdzību. Daži sekundes un mēs būt viņas vietā. Daži sekundes un motors aplūst ar mūsu miesām. Daži sekundes un mums vajadzētu palīdzību. Kur neviens negrib sniegt, ja nedod atlīdzību. Lakašai bagāžu nodalījums pedantīs kārtīgs. Mans līdzbraucējs aktīvs un pietiekam prātīgs. Jau dzēš mēs aparātus rokā, mēģin atraut kapat. Tas sabūdzīts kā papīrs sagādā tik vairāk lapat. Var redzēt lies un grib griezt vēl sparīgāk dans. To no malas pamanīs savs kāds, mielojot acis. Ejiet no studēs prāks, nu parādījās sāks. Moš tu domā, ka mums supermen savu palīgā nāks. Kaut kā tā no sāniem pakvaik, tur kaut kā no apakš. Lies un lokalizēt jau palīgos nāc rīcībaš. Ka mēs apstājāmies, apstājās tur kāda auto trīs. Viss uzaicinu šovā, esmu debils sumīgs. Moš tiem kredīt žēl sazin, ka numurs rakstās. Tagad zin, 5-2, tas nuli maksās. Vienkārši izstāsts, viņa ķeļiks skatās. Stāvot kājās, droši apsāstot, cik lupa kvēslas būtu kā mājās. Pie skarbas atklās nonāk, jāatmet sarkasmu. 78 gadīgs obis irkstoši ar marazmu. Ignorē, zīmi dodiet ceļu, paspēj avarēt. Jo šī nespēj sabremzēt, lai izvairītos manevrēt. Daži sekundes un mēs būt viņas vietā. Daži sekundes un motors aplūst ar mūsu miesām. Daži sekundes un mums vajadzētu palīdzību. Kur neviens negrib sniegt, ja nedod atlīdzību. Daži sekundes un mēs būt viņas vietā. Daži sekundes un motors aplūst ar mūsu miesām. Daži sekundes un mums vajadzētu palīdzību.